блядь, просто вообще отдаст. Jo, kas jā? Mēs varētu samainīt jūsu plasmas maisiņu pret šādu te auduma maisiņu. Jo? Jo tas ir... Dabai draudzīgi orši un... Draudzīgs un plasmas maisiņš ir... Jūs varētu vienkārši pārlikt savu nu, maisiņu saturu šeit un jums būs maisiņš. Un mēs pa brīvu atdodam pa brīvu. Pa brīvu? Jā, pa brīvu. Labi. Lūdzu. Paldies. Jauka diena jums vai vakar? Jauka vakar, jā. Vai jūs būtu gatavi pārlikt produktu šādā maisiņā un iedot mums savēju maisiņu? Jā? Tikko ņemt. Nē, nu vēl, nu vēl. Vai jūs būtu gatavi pārlikt savus produktus jaunajā maisiņā? Dēls teātra maisiņā. Jā, jā? Jā. Super. Paldies, redz, ka jums nav kur ielikt produktus. Es jums gribētu uzdāvināt auduma maisiņu. Liekam iekšā, liekam iekšā, liekam iekšā. Super. Pusdienas vakariņas. O, man ļoti garšo banānu arī. Nē, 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 jums. Es jau visu varētu apēst. Man ļoti patīk ēst. Uzgadījumā netaisieties vien plasmas maisiņu. Gribējāt kaut ko kritu likt plasmas maisiņā. Tā nedrīkst, tā nedaram. Es ar lielu prieku saņemšu. Bet es arī uzdāvināju. Es gribu, lai jūs nesēt arī mani. Kā viņi atšķirīgi ir? Es arī varu Kungam bija abonaments Dāras teātri. Vēl vecais abonaments. Un viņš nevarot sagaidīt, kad mēs beidzam spēlēs. Un es dabūt izskat plasmas sīpakot. Oi, kā kūsna vigļiķi. 3,90, ribētu, dirīķi. Tas ir tikai viens maiss. Mums ir četri veseli pilni. Nemājies. Vāc. Būs, kur miskas te likt veselu gadu. Jep, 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 jep. Paldies! Paldies Dailes teātriem! Ļoti labs teātris. Forša izrāde, jā? Tā ir jauna izrāde, jā? Jā, Elpa izrāde. Elpa Dailes teātri, jā, no 15. jūlija. Jauna kaut kā. Jā, režisors Dimitrijs Petrenko. Labs teātris, jā. Super, jā. Dimitrijs Petrenko režisors. Forši, jā. Tiekamies!